A1, 2 ir 0 tiešām. A1, 3 arī. Jā, ja mēs redzam kādā rindiņā vai kolonā nulles, tikai determinantā uzreiz raksam 0. Jā. Šeit gan A1, 2, gan A1, 3 tā mums sanāca. Un vēl vairākās vietās tā sanāks. Tā. A2, 1. Es to iepriekš jau varu dzēst nost? Ja, nevienam nevar. Nu, et sevišķi tam, kas bija pie tāfeles, tas varētu būt. Tā, A2, 1. 2, 1, 2, mīnus 3. 1. Tikai... Mīnus vienieciņš trešajā būs mīnus. A2, 2, 1, mīnus 3, 1, 2, 3, 1, 2, 0, 0, automātiski 0, un pēdējie 3. Grūtākais ir tos adjunktus sataisīt, ja? Pēc tam jau viss tur vienkārši. Saliek iekšā, transponē un izdal uz determinantu. Pirmais, kur tās sanāca kaut ko arī pareiķināt, jā. Jā, 3, 1, jā, Tā es ātri pastīšu, pārbaudīšu. 1, 0, 0, mīnus 2, 1, 0, 7. Mīnus 2, ļoti labi, un pēdējais. Jā, A zvaigznīte, saliekam visus iekšā. Tikai uzmanīgi, tad šī mums īstenībā ir pirmā rinda, vai ne? Jo A1, 1, A1, 2, A1, 3, tās ir tie pirmās rindas elementi. Tas ir, uz ko var kļūdīties, ja, ka saliek tā tieši šādā secībā, ja, bet te iznāk pretēji. Mīnus 2, 1, labi. Tā, tagad transponējam šo visu raksti augšpusītē kaut kur, ja. Transport. Trešais, jā, tas būs. Nu, var jau dalīt, kā grib. Bet parasti tātad pirmais ir determinants. Otrais ir viss šitas ten ar zvaigznīti. Trešais tātad zvaigznītes transponēšana. Rindiņas ietu par kolonām. Nu, un kas mums ir tā, kā tas determinants bija viens, tad īstenībā varam rakstīt uzreiz ir vienāds ar A mīnus pirmajā. Jā, ļoti labi. Tā, ķeramies pie vēl viena uzdevuma, atrisināt matricu vienādojumu. Par to mums bija pagājušās lekcijas pašā sākumā. Vai pagājušo praktisko darbu, pareizāk sakot. Bet tas bija no lekcijām. Ja? Lekcijā mēs nepaspējām toreiz pirmdien, un ar jums tad laikam tieši pirmdien, ja nemaldos. Tas bija praktiski, jo es darbos pašā sākumā mēs ar šo iesākām. Ar šādu veidu uzdevumu vienu. Tagad divi piemēri jums. Uzmanīgi, tad vienā mums ir A reiz X ir B, otrajā ir X reiz A ir B. Tur bija tā atšķirība, jo mēs izmantosim to inverso tagad. Mēs izmantosim to inverso matricu. Varbūt pirmo atsvaidzināšanai uztaisīsim kopā. Un tad otro kāds cits. Tad kas tur pirmkārt bija jādara?
Atrisināt matricu vienādojumu, tas nozīmē īstenībā atrast matricu X. Un kā mēs varējām tikt vaļā tagad no tās matricas A? Jā, tātad pierēzināt abas puses ar matricas A inverso, bet te bija svarīgi, ka no kuras puses, no kreisās, vai ne? Jo A matrica mums ir kreisajā pusītē, tātad AX ir B, mēs reizinām abas puses ar A mīnus pirmo, kā arī rakstam, no kreisās. Un iegūstam ko? A mīnus viens reiz A mums bija tas E, nu es uzrakstīšu šoreiz, bet vispār turpmāk nerakstīsim, ir A mīnus viens reiz B. Un šitas mums deva to saukto vienības matricu E. Un tā vienības matrica E mums strādāja kā vieninieks. Ja? Jebšu citiem varam sakot, viņa mums neko nemaina. Tad no šejienas mēs iegūstam, ka matricu X, lai atrast mums vajag vienkārši reizināt A mīnus pirmo reiz B. Tad atliek atrast A mīnus viens un pēc tam pierēzināt ar B. To gan tad kāds nāks pamēģināt, kas mums te pēc tam Emīlija Pokšta ir. Tā. Tātad sākam ar to A mīnus pirmo. Matrica A tur pa kreisi, jā, divreiz divi. Tātad atkal vienkāršais variants. Sākam ar determinantu. Sākam ar determinantu. Divi plus trīs lami. Tagad tad meklējam tos adjunktus. A11, A12, A21, A22. Matrica eksistē, tad atrisinājums mums būs kaut kāds. Tagad tad meklējam pašu atrisinājumu. Viens otrajā reiz viens. Ir viens, labi. Viens trešajā. Izsvītrojam pirmo rindu un otro stabiņu paliek trīs. Tātad mīnus trīs. Tā, man višķiņ 2-1. Tātad 2-1, mēs svītrojam otro rindu pirmo kolonu, paliek mīnus 1 un vēl bija mīnusiņš. Un otrā rinda, otrā kolona, paliek stūrītis 2. Un paliek arī 2. Liekam azvaigznītē. Liekam azvaigznītē. Viens mīnus, jā, tieši tā, viens mīnus trīs, viens divi. Transponējam. A zvaigznītes jums. Rindiņa kļūs par kolonu. Jā. Un pēdējā lieta izdalam ar šai gadījumā 5. A mīnus pirmā, tad uzreiz dal iekšā, tad pirmais elements būs viena piekdaļa. Vai ne? Otra, ar tas arī būs viena piekdaļa. Nu, katru elementu dalam ar 5 vienkārši. Nesaprati? Tad katru no šitiem dalam ar 5 vienkārši. Mums tas viena piekdaļa nāk priekšā kā reizinātājs, bet mēs varam iereizināt viņu vienkārši iekšā.
Vai tu ne? Ok, es saprotu, kādu gribu. Labi. Raksta to matricu. Reiz uzrakstam to 1, 1, -3, 2. Un tagad tas vienu piektdaļu nesam iekšā kā reizinātāji pie katra. Ja? Mums bija tā īpašība, ka koeficients pie matricas iet iekšā kā reizinātājs pie katra matricas elementa. Vai nu caur komatiem vai kā daļām, kā jums ērtāk. Var šeit kā komatiem sapcītu. Tagad taisam matricu. Liekam matricu. Viena piektdaļa reiz viens mums būs viena piektdaļa. Tad pirmais elements būs viena piektdaļa. Otrais elements būs arī viena piektdaļa. Tas būs mīnus 3 piektdaļas un 2 piektdaļas. Tā. Tagad atliek vēl sareizināt. Es te padzēsīšu augšu nos, lai tev ir šitās pašas. Tagad, ko mums es nodzēju? Tad mums vajadzēja, ko? X bija vienāds ar... Es uzrakstīšu. X bija vienāds ar A mīnus 1 reiz B, ja? Ok, tagad A mīnus 1 mums ir, liekam iekšā. A mīnus 1 mums ir, liekam iekšā. B arī mums ir zināms. Uzreiz, jā. Uzreiz liekam iekšā. Un tad mēģinām atcerēties, kā mēs to reizināšanu tur taisījām. Tās rindas reizinājām ar kolonnām, ja? Ui, vai ne? Tad kā tad bija? Raksti ir? Tagad domāsim, kas mums ir. Pirmais elements, kas mums būs? Pirmā rinda tiks reizināta ar pirmo kolonu. Tad viena piektdaļa reiz viens būs viena piektdaļa, un viena piektdaļa reiz nula būs nula, tad summa būs viena piektdaļa. Tikai uzrakst tad augšpusītē. Nu, taisam tādu lielu matricu, ja šita būs pirmais, viena piektdaļa. Tagad, lai dabūtu 1, 2. Pirmā rinda ar otro kolonu. Vajadzētu sanākt. Tā, pirmā rinda ar pirmo kolonu. Mīnus viena piektdaļa un viena piektdaļa reiz viens plus viena piektdaļa. Labi. Tā, 2, 1. Otrā rinda ar pirmo kolonu, pirmo stabiņu. Mīnus 3 piektdaļas un 2 piektdaļas reiz 0, mums būs 0. Ok. Un pēdējā otro rindiņu ar otro kolonu. Patrīcija Ņižņika. Tad jau lēnām nāk to otro, ja? Tā. Viena piektdaļa 0, mīnus 3 piektdaļas un 1, ja? Tā arī būs atrisinājums. Es tikai šajā pusītē, ja? Labi. Tā, tev tas pats tikai otrādāk, ja? X reiz A ir B. Tagad uzrakstam X reiz A ir B, izsacīsim to X-u. Nesanāca tā? Labi, paskaties. Tad tagad, lai tiktu pie X, mēs reizināsim ar to, ne, vispirms mums jāizdara papildarbības, reizināsim ar to inverso, no kuras pusītas? No labās. Ja? Tagad padomāsim no labās. Uzraksti, kas tev sanāk, ja tu abās pusēs pireizini A mīnus no labās puses reizini klāt. Kas tad sanāks? X reiz A reiz A mīnus pirmā ir vienāds ar
B reizes A mīnus pirmā. Un atkal A reizes A mīnus 1 mums dos to E invers, to vienības matrici, kas pazudīs, ja, reizinot ar X. Tad sanāks, ka X ir vienāds ar B reizes. Tieši tā, ja šeit bija A mīnus 1 reizes B, tad šai gadījumā mums A mīnus 1. Pārējais viss princips paliek tāds pats. Sākam meklēt to inverso. Tagad jau to, ko tu gribēji darīt. Ja? Ar to determinātu. Šito noslēto ne jau uz galvu. Paņemsim mazliet garāku pirmo daļu, lai tiekam ar vēl diviem uzdevumiem, jo tad pēc tam, pēc pauzes, tad sāksim ar tiem kompleksiem. Tā. Zvaigznīte 75. Ja? 4 mīnus 1, mīnus 2, 3.